Ir pirmais jūnijs, plus divi. Kanādas izlases pasaules čempionātā ar 2-1 pagaidām uzvara Somus. Un mēs nezinām, ko mums vajag. Labdien, Arti! Labdien! Šī ir 7. mūsu saruna pirms kārtējās bites spēles. Un, nu, es izreikināju dažādas variantas, kā jūs varat tikt 4. Pats vienkāršākais no tiem, ar jebkuru rezultātu jāuzvar Vācija. Kā tev mans piedāvājums patīk? Nu jā, tas ir vienkāršākais variants. Pamat laikā vai vienalga pagarinājums bolīši, bet uzvar. Kādi ir Vācijas trumpi, kuras ir viņa stiprās puses? Nu, tā ir, mēs zinām, tā ir fiziska spēka komanda. Jā, bet viņi arī spēlē tādu zviedras treneris, tādu sabalansētu hokeju. Es jau teiktu, ka tu varētu vilkt kaut kur varbūt paralēls ar līdzīgi kā Somu spēlē. Ir gana saukštos smags, nevis vārdziņā, bet skaitliskā ziņā presings, sazvanies forčeks. Tāpat laikā, ja pilnīgi zaudēja tripi, viņi var atsaldot vidzonā pie cilvēka, to Somīt arī tādā 3-2-3 uzbrucējiem, divi aizsargi, kur mums savukārt vajadzīgs būs ātrums un tikt caur tajai vidzonai, tur nezaudēja tripi, lai nedot viņiem iespēju pretuzbrukumiem. Un savā zonā, kad ripi aiz vārtu līniju, viņi ar tur praktiski 5 cilvēki ir 3 aiz vārtu līnijas, 2 uzbrucēja vārtu priekšā un cenšas to ripu uzreiz. Tāda radīt skaitlisko vairākumu, lai arī paatņemt mums, kad viņi būs jāceļ augšā uz zilo līniju aizsargiem, nu viņiem tā arī piedama uz vārtiem. Bet nu, tur ir gana pieredzējusi komanda, nu, jāsaka tā, tur ir tādi pieredzējuši spēlētāji un daudz jaunu gados jaunu, tas pats Zaiders un Raihals, kas abi 2019. Gadā draftēti pirmajā raundā, un Zaider redzēja Zviedrlīgu skatoties, labs tehnisks. Aizsargs ļoti kreatīvs, tāpat laikā viņš ir gados jauns un nepatīk viņam pašam, ka pret viņu ir fiziska spēle. Nu, Kahuns viņiem ir atbraucis no Edmontonas, tā kā nu, tur meistrības pietiek. Un no šojiem palsīku viņiem tie trīnieki ir, kas kopā Manheimā spēlējuši. Manheimā, Berlīnē un Landskotē. Berlīnas trīnieks, jā. Nu, saspēlēt un diezgan tādā vienmēr arī komanda, bet ar labiem izpildītājiem. Lahtam, redzam, ir 6.3+3, vai ne, viņš vismaz vakar spēlē kopā Kahu un vienā trīniekā pret ASV. Vienu brīdi jau izskatījās, ka diezgan dīvaini, ka Vācijas izlases rezultatīvākais uzbrucējs ir Polis un Pušķeks. Nu, es domāju, tur futbolā tu daudz turks var atrast. Tā ir mūsdien realitāte. Kuru Vācijas izlases spēli jūs analizējāt no šā čempionāta? Nu, kā mēs pret viņiem esam spēlējuši, mēs neesam skatījuši. Ir pietikoši materiāls par tām spēlēm, kas ir līdz šim bijušas, un vakardien spēle ar ASV. Es to jautāju diezgan apzināti, jo Vācija sāk ar 3 uzvarām, pēc tam 3 zaudējumi. Un spēlē pret ASV viņiem 0 vārti ar 33 metieniem. Un turnīra pirmajās spēlēs daudz labāk viņiem gāja ripu vārtos. Nu, nezinu, ja runā par pagājušo spēli, viņi ar ASV, tad vakar mēs tur vērojam klātienē, tad tie daudz metieni bija, teiksim, tā no ārpus, no zilās līnijas, un ASV aizsargi labi strādāja, nelaid vārtu priekšā vāciešus, un tur lielākā daļa to metienu nebija bīstam. Bet kā bijis, tā bijis, mēs tāpat zinām, un šeit daudz, kas ir likts uz kārsa, tomēr ir praktiski tā ir kā play-off spēle, vienalga savas kā grib, 4. Pusfināls, vai tas ir 8. Fināls, vai ne? Tad gan mums, gan viņiem tādā situācijā mēs esam bijuši jau 7. Gadā Vācijā, tā kā, nu... Vai jums federācijas vadība ir stāstījusi arī, ka par 8. Vietu ir... mazliet lielāka kompensācija no IKF nekā par 9, 11 un tā tālāk? Nu, par naudu mēs neesam runājuši. Labi, mēs arī nerunāsim par naudu. Kādas, kuri varētu būt Latvijas izlases trumpi šī vakar spēlē? Es domāju, ka mēs spēlēsim līdzīgi, kā mēs spēlējam ar Somiju, centīsimies spēlēt ātri tik pāri viduszonai un
tas pats agresīvais pressings, tas stils jau mums nemainās un vienalga, ar ko mēs spēlējam, tikai mēģinām parādīt to, kas mūsuprāt ir kāda, kur mēs varam kaut ko iegūt vai kur mums jābūt uzmanīgiem atkarībām tā, ko spēlējam un kā spēlē pretinieks. Bet, nu, kā es teicu, es kaut kur varbūt to spēles, vārdu spēles stilu salīdzināt ar Somijas spēles stilu. Nekas jau nav mainījies kopš mūsu iepriekšējās sarunas. Latvija joprojām ir līderis mazākumā un outsiders vairākumā. Nu, acīm redzot, šajās pāris stundās līdz spēlei jūs neko arī neizmainīsiet. Nē, nu, runājot par mazākumu, ko tur mainīt, tur... Nu, tur nevajadzētu, jā. Par vairākumu tas vienmēr objektīvi, subjektīvi apsaka, kāpēc tā un kāpēc ne šā, vai ne tā rip neiet vārtos tajā vairākumā, bet, nu, šis tas ir pamainīts. Un, nu, protams, mēs redzam, kā spēlē. Kas spēlē Vācija mazākumā, pirmās 30 sekundes ir, teiksim, pēc zaudēt iemetienes. Savā aizsardzības zonē viņi ir hiperagresīvi, nu, tur ir vajadzīga augstsnība un izpildījums. Ja mēs varam dabūt ripu vides spēlētājiem, kurš ir video, viņi ātri ceņš tās pirmās sekundes, ir hiperagresīvi, viņi praktiski viņi tevi presingo visu laiku. Un ja mēs ar viņu tās izpēles dabūsim, tad mums būs tie momenti, galvenais, lai viņi mūs nenopresingo vai nu jāmaina. Tā laukuma pusi, nu, teiksim, zonas pusi, rodas pusi jāpēredz, ka tur viņi atkal presingos, tur mums atkal iespēja vidi izmantot. Teorētiski uz papīru visu labi, nu, redzēsim, kā čeļiem veiksies. Vai tas ir plus, ka mums ir diezgan daudz pieredzējuši spēlētāji, vai viņiem šis psiholoģiskais spiediens varbūt mazāk izpaužas nekā pavisam jaunajiem? Nu, teorētiski, nu, teiksim, izšķirošos brīžos jau, nu, teorētiski tā pieredze ir laba lieta. Teorētiski tā vajadzētu būt, kā tu saki. Vāciešiem droši vien vārtos būs Niederbergers. Nu, mēs tā vismaz domājām. Nu, viņš nav augumā ražans vārdsargs, un arī redzējām, teiksim, kā tur Soma būva vārds, teiksim, ja pāra no piesardzēt, mums tur pa augšu jāmet ir, bet, nu... Nu, mums taču ir spēlētāji, kuri var iemest pa augšu, apzināti, nevis netīšām. Ja kurš var iemest apzināti pa augšu? Vai... Es saprotu, ka vācieši arī zina, kurš mums vārds sargās. Nemāk teikt. Neesmu viņu prasījis. Ar tie tas būs Jānis Kalniņš? Vakarā redzēsim. Labi. Vai savainotie vai daļēji savainotie Oskars Batņa un Kaspars Daugaviņš ir uz strīpas vai arī vakarā būs jāskatās? Nu, nu ja tu neskatīsies vakarā, tad tu nezināsi, bet viņi gatavojas spēlē. Gatavojas abi spēlē, jā? Ja? Tātad praktiski visi, kas ir dzīvi un kas var uzvilkt slidzābākus, gatavojas spēlē. Jā. Arti, ko man novēlēt, nu, man gribētos ar tevi vēl kādas trīs reizes šādā formātā šajā pasaules čempionātā parunāties. Nē, man nekas nebūtu pretī arī. Es saku, man pirms pirmās spēles draugs teica, ka medniekiem sakot, ja jāšo garām, es saku, nu, es nezinu, vai jāšo garām, vai medībās jāšo garām, tad, nu, lai mēs, ja kā mednieki, tad šau garām, bet vārtos, lai šo iekšā. Nu, tad mans pirmais novēlējums par uzvaru, otrais par uzvaru vienkārši spēlē, bez papildlaikiem, bez bullīšiem, bez kā. Labi, paldies, lai notiek. Lai veicas!